Re, viss ēters ir te! Jau kopš vasaras pasākumu organizēšanai klātienē jāizvēlas kāds no trim epidemioloģiskās drošības režīmiem. Lielajās pilsētās jau sākotnēji gandrīz visi pasākumi notika drošajā, jeb zaļajā režīmā, tikmēr lauku kultūras nāmi centās izpatikt visiem potenciālajiem apmeklētājiem. Šagad ziemas sezona kultūras namos aizsākās ar izstādēm namu lūgos un ārtelpās cerot uz tikšanos pavasarī. Svitenes tautas nama vadītājs stāsta, ka nācies pielikt daudz izdomus un pārņemt neierastus veidus, kā tikties ar cilvēkiem, nepārkāpjot COVID-19 protokolu. Mēs braucām pie mūsu iedzīvotājiem, apbraukājām mājas, apbraukājām pagalmus, mēģinājām iepiercināt ar dažādām koncertu programmām. Beidzoties ārkārtas situācijai atsākšies arī pasākumi, kā nepatīkams pārsteigums kultūras dzīves virzītājiem bijusi zaļā, dzeltenā un sarkanā režīma ieviešana. Protams, ka mums bija grūti un ir grūti, ja ir kāds no iedzīvotājiem jāatraida, tiemžēl, kuram nav šī zaļā sertifikāta, un šādi gadījumi mums ir bijuši. Tādēļ, plānojot jau nākamā gada pasākumus un budžetu, mēs vairāk piedomāsim par to, kā mēs varētu nodrošināt šo kultūras pakalpojumu pēc iespējas plašākai iedzīvotāju daļai, domājot arī par tiem, kuri, diemžēl, nebūs vēl ieguvuši šo zaļo sertifikātu. Sandra atzīst, ka šo mēnesi notiek un ir plānoti tā saucamie zaļie pasākumi. Tomēr apmeklētāju skaits tad sarūko tejos pusi. Arī citos Bauskas novada kultūras centros labprātā gribētu, lai gluži tāpat kā agrāk vienīgais uzrādāmais dokuments būtu biļete. Jo, kad tur rīko pasākumus, tad tie ir dažādām mērķa auditorijām, cilvēkiem gados, bērniem, ģimenēm, interesentiem kādā konkrētā mūzikas vai teātra kategorijā. Bet tagad, rēķinoties ar šo auditoriju, tu nevari zināt, cik ir vakcinēti. Līdz ar to tu nevari modelēt, cik būs apmeklētāju, un tas ļoti, ļoti apgrūtina ieņēmumu rēķināšanu. Tomēr visiem ir skaidrs, ka visticamāk tikai zaļajā režīmā dzīvosim jau pavisam drīz, un tas nebūs uz īsu brīdi. Es arī neredzu citu ceļu. Es arī neredzu citu ceļu. Varbūt, ka vasarā, ārā kāda daļa varētu būt šī dzeltenā tipa pasākuma, bet es jau domāju, ka tomēr kultūrā es to ceļu arī redzu šajā zaļajā režīmā. Jā. Bauskas novada lielākajā kultūras iestādē teica, ka izmēģināt visi režīmi. Pašlaik pasākumu plānot tikai zaļajā režīmā. Salīdzinot ar pirms pandēmijas laiku, apmeklētāju skaits gan sarucis par apmēram 30%, bet biļešu cena vidēji pieaugusi par 5 eiro, ar to pietiekot, lai varētu norēķināties ar māksliniekiem. Bāžas mācot par amatieru kolektīvu darbību zaļajā režīmā. Jāatzīst, ka no 11. oktobra mums būs kolektīvi, kuri nevarēs sanāk kopā tieši dēļ kolektīvu vadītāju atšķirīgās nostājas pret vakcināciju. Tāpat ir kolektīvi arī, kuri nevarēs pilnā sastāvā sanākt kopā, jo dalībniekiem ir atšķirīga nostāja. Tas šis te moments mums šobrīd biedē visvairāk. Domājot par nākamo gadu, kultūras iestādēm ir vēl kāds nezināmais – jaunā struktūra pēc novadu reformas. Kāda tā būs, Bauskas novadā vēl nesot zināms. Pašlaik novadā ir ap 20 kultūras namu, kuriem visiem nepieciešams pašvaldības finansiālais atbalsts. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.